tāpēc, kas ir virtualizācija. Šis būs labs ievads visiem, kas vēlas veikt praktiskos darbus. Šodien uzzināsim, kā pareizi nokonfigurēt un uzstādīt virtuālo mašīnu. Pirmais, kas ir VM virtuālā mašīna vai virtualizācija? Virtualizācija ir virtuāla simulācija visām datoru nepieciešamajām komponentēm, kas nepieciešams datoru darbībai. Uz šādu datoru dēvē par virtuālo mašīnu. Uz virtuālās mašīnas var uzstādīt operētāju sistēmas, programmatūras un veikt visas darbības, ko jūs veicat uz parasta datoru. Kādēļ nepieciešama virtualizācija? Lai būtu mazāk riska sabojāt fizisko datoru, jeb tam piesaistīto programmatūru. Virtuālā mašīna nodrošina iespēju eksperimentēt ar programmatūru, neriskējot zaudēt būtiskus datus savā datorā. Protams, tas nenozīmē, ka virtuālā mašīna ļauj bez bažām testēt vīrusus. Tā ir pirmā doma, ko parasti cilvēki grib realizēt uzzinot par virtuālo mašīnu. Tomēr vīrusu testēšana ir ļoti advancēts un sarežģīts process, kas jādara lietpratējiem, un tas būs ārpus šīs nodarbības konteksta. Tādējādi vīrusu testēšanu nevajag veikt, ja nav pilnīgi izpratni par to, kā to pareiz darīt. Bet nedaudz par virtuālo mašīnu. Tad, principā, virtuālā mašīna ir daļa no fiziskā datora, kas tiek virtualizēta absolūti virtuālā vidē ar programmatūras palīdzību. Kā dabūt virtuālo mašīnu? VirtualBox ir viena no programmatūrām, viena no virtuālajām mašīnām, kuru var izmantot, un es demonstrēšu konkrēti VirtualBox. Ir arī citi risinājumi, bet VirtualBox ir populārākais un viens no vienkāršākajiem variantiem, ko realizēt mājas apstākļos un arī darbā vai skolā. Konkrētā versija, ko es demonstrēšu, būs 6.14. Tātad lejplādēt var virtualbox.org mājaslapā, un šeit jūs redzat iespēju lejplādēt vienu no VirtualBox versijām. Ko nozīmē host? Host nozīmē jūsu konkrētais dators. Tātad es pats personīgi izmantoju Windows platformu, tātad man ir Windows host mašīna. Ja jūs izmantojat Macintosh, tad būs OS X host. Ja jūs izmantosiet Linux, tad Linux distribution. Un ja jūs izmantojat Solaris vai kādu citu operētāju sistēmu, tad tas būs Solaris host mašīna. Tad attiecīgi jūs lejplādējat šeit virtuālo mašīnu. Un tad, kad virtuālā mašīna ir lejplādēta, tad jūs redzēsiet kaut ko līdzīgu šim logam. Tātad virtuālā mašīna, kad jūs esat ieraudzījuši, uzstādījuši, tad pirmais, kas būtu jādara, būtu jāizveido profili. Un profilu veidošanai parasti tiek izmantotas divas operētāju sistēmu grupas. Šeit jūs varat redzēt operētāju sistēmu tipus un principā var nodalīt divas lielas operētāju sistēmu grupas – Windows, jeb Microsoft operētāju sistēmu grupas, un tad ir Unix. Un zem Unix operētāju sistēmu grupas ir Linux, Solaris, BSD, IBM, macOS X un citas. Unix operētāju sistēmu grupas ir ļoti plašas, bet mēs apskatīsim šoreiz profilu veidošanu tikai diviem tipiem operētāju sistēmām – Windows un Linux. Tātad pirmais, ko vajadzētu darīt, tad, kad veidojam virtuālo mašīnu, nosaukt viņu saprotami, proti vārds, uzvārds, un tad operētāja sistēmas nosaukums, ja versija. Un jūs varat rakstīt uzreiz jau operētāja sistēmas nosaukumu, pieņemsim Windows 10, un jūs redzat, ja es ierakstu Windows 10, man attiecīgi versija jau mainās. Tas ir ļoti parocīgi, ja jūs nezināt, kāds operētāja sistēma versija ir konkrēti jūsu operētāja sistēmā nepieciešams uzstādīt. Savukārt, ja jūs zināt, jūs varat rakstīt tikai vārdu uz vārdu, nerakstot konkrēti tālāk versiju. Tad spiežam next. Tālāk jūs redzat brīvpiekļuves apmiņu. Konkrēti manā host datorā ir 16 GB RAMs. Tātad nebūtu vēlams piešķirt vairākā pusi no brīvpiekļuves apmiņas. Kur ir problēma? Ja es piešķirtu, pieņemsim šobrīd 14 GB RAM, tad problēma būtu tajā, ka ja man host dators
nespēs nodrošināt visu viņam nepieciešamo ar pietiekami daudz brīvpiekļuvas atmiņas, un brīvpiekļuvas atmiņa tiks veltīta vairāk virtuālajai mašīnai, tad virtuālā mašīna arī nespēs darboties pilnvērtīgi, jo host dators ir tas, kurš darbina virtuālo mašīnu. Tādēļ vienmēr virtuālajai mašīnai mēs piešķiram mazāk virtuālo atmiņu, brīvpiekļuvas atmiņu, kā tas tiktu darīts hostam. Jo hosts ir mums prioritāte. Virtuālā mašīna mums nav prioritāte. Ja hosts nestrādās, virtuālā mašīna arī nestrādās. Tātad šajā gadījumā es piešķiršu 4 GB RAM, kas ir vairāk kā pietiekami Windows 10 darbināšanai. Konkrēt šajā procesā izveidojam. Šeit neko daudz nemainam. Labums šajā sadaļā ir tas, kad jūs varat veidot jau esošu virtuālo disku, ja jums tāds ir izveidots. Tātad, ja jūs esat mājās izveidojuši virtuālo mašīnu, jūs varat viņu pārnest uz citu datoru, uz skolu vai uz darbu, un attiecīgi šeit pievienot klāt sevis jau izveidoto virtuālo disku. Šajā gadījumā es izveidošu jaunu virtuālo disku. Šeit jūs redzat virtuālā diska formātu. VDI standart VirtualBox diska formāts, bet ja jūs nezināt otru datoru, uz kādas virtuālās mašīnas vidas viņš darbojas, tad jūs varat veidot VHD formātu, Virtual Hard Disk Drive, vai Virtual Machine Disk, kas ir VMDH key, virtuālās mašīnas formāts. Šobrīd es atstāšu pēc noklusējiem VDI formātu. Dynamically un allocated un fixed size. Ko nozīmē šie divi jēdzieni? Dynamically allocated nozīmē to, ka ja man ir piešķirta 50 GB virtuālā mašīna, tad instalēt iekšā operētāja sistēmu, pieņemsim, es aizņemu 40 GB. Tad manā datorā virtuālās mašīnas virtuālais disks aizņems 40 GB fiziski, nevis visus 50 GB. Bet ja es norādītu fixed size, tad man aizņemtu visus 50 GB. Un plus tajā, ka dynamically allocated diskam ir iespēja nepatērēt tik daudz cietā diska kapacitāti, kā jums būtu nepieciešams ar fixed size. Šeit atstājam pēc noklusējuma 50 GB. Un mums ir izveidots profils. Protams, ar to viss nav beidzies. Nākamais, ko vajadzētu izdarīt, ir izvēlēties sadaļu settings. Tad, kad esam izvēlējušies sadaļu settings, tad pārskatām, vai mūsu lietotāja vārds ir pareizi izvēlēts, vai tips ir pareizi un vai versija ir pareizi. Tad mēs pārējamies uz advanced sadaļu. Advanced sadaļā mēs redzam vietu, kurā mēs gribam saglabāt virtuālo mašīnu, virtuālās mašīnas snapshot folderi. Snapshot folders ir labs tā ziņā, kad jūs varat saglabāt konkrētu stadiju virtuālajai mašīnai, un ja jūs veicat kaut kādu eksperimentu, un ja gadījumā eksperimentu laikā jūs sabojājat operētāju sistēmu neatgriezniski, jūs varat atgriezt atpakaļ šo te snapshot stāvokli un turpināt darboties no tās stadijas, kur jūs uzsākāt eksperimentu. Līdz ar to jūs varat eksperimentēt daudz brīvāk, daudz drošāk, tas dod jums iespēju varbūt darīt eksperimentus tādus, ko jūs neatļautas darīt uz savu datoru. Description sadaļā parasti es visiem iesaku izveidot lietotāju vārdu un paroli. Tātad zem user es lieku lietotāju, šajā gadījumā lai tas būtu jā. Password sadaļā liksim paroli. Un ja tā būtu, ja virtuālajai mašīnai vairāk kā viens lietotājs, tad attiecīgi vairāk kā vienu lietotāju šeit pierakstīt. Kādēļ tas ir nepieciešams rakstīt vairāk kā pierakstīt lietotājs un paroles? Jo bieži vien ir situācijas tādas, ka virtuālā mašīna tikus izveidot un kāda mēnesa viņa nedarbojās vai kādu ilgāku laiku. Un tad pēc tam ir grūti atcerēties, kāds bija lietotāja vārds vai parole. Un paskatoties description sadaļā, attiecīgi jūs varat atgūt visu informāciju. Jums nav jāpārinstalē virtuālā mašīna. Disk encryption principā nodrošina
kriptēt failus, un ja jūs gribat, jūs varat kriptēt failus, nokriptējot failus, jūs pasargāsiet savu virtuālo mašīnu no tā, ka citi lietotāji viņu varētu ļaunprātīgi izmantot. Tātad sistēmas konfigurācija. Sistēmas konfigurācijā mēs pārliecināmies par brīvpiekļuves atmiņas daudzumu, kuru mēs esam piešķīruši. Procesora sadaļā mēs neko nemainam. Acceleration sadaļā mēs neko nemainam. Display sadaļā mēs liekam Enable 3D Acceleration un piešķiram visu video atmiņu, jo Windows 10 ir diezgan prasīga operatāja sistēma un daudz video procesi notiks daudz ātrāk, ja jūs piešķirsiet visu atvēlēto video atmiņu. Manā gadījumā tie ir 256 MB. Storage sadaļā jūs varat pievienot vēl vienu sieto disku, būs praktiskie darbi, kur jums tas būs jādara, ka jums būs vajadzīgs vairāk kā viens cietais disks. Tad arī to darīsim tagad. Šeit jūs redzat, mēs varam pievienot eksistējušu cieto disku vai izveidot. Mēs izveidosim vienu papildus cieto disku. Tad kopējais šīs virtuālās mašīnas apjoms var būt līdz 100 GB konkrēti. Konkrēti šai virtuālajai mašīnai. Bet par cik mēs esam abos gadījumos izvēlējušies dynamically allocated, jūs redzēsiet, ka virtuālā mašīna neaizņem 100 GB. Viņa aizņems tik daudz, cik jūs būsiet aizpildījuši cietā diska vietu. Protams, virtuālā mašīna var aizņemt līdz 100 GB, bet ne vairāk. Konkrēti šajā situācijā. Skaņas sadaļā mēs neko nemainam, atstājam visu pēc noklusējumu. Tīkla adapterim lielākoties būs nepieciešams bridge konfigurācija. Kādēļ nepieciešama bridge konfigurācija? Ja jūs esat apakštīklā ar citiem datoriem, tad jums ir iespēja redzēt šos citus datorus, komunicēt ar viņiem, pārsūtīt datus uz viņiem tā tālāk. Bet es vēlreiz uzsveru, ja šādu konfigurāciju mēs atstājam un mēs izvēlamies vīrusu testēšanu, jūs pakļaujat ne tikai šo virtuālo mašīnu vīrusu riskam, bet arī visus datorus, kas ir kopā ar šo virtuālo mašīnu apakštīklā. Seriālie porti šobrīd neko nemaina, USB portiem neko nemaina, un shared folders. Shared folders sadaļā mums ir iespējams izvēlēties papildus vienu mapi no host datora, kuru mēs varam piešķirt kaut kādus failus virtuālajai mašīnai. Un tad atpakaļ uz storage sadaļu, spiežam uz uzrakstu empty un izvēlamies instalācijas disku. Tad, kad mēs izvēlamies disku, mēs izvēlamies Windows instalāciju, uzspiežam OK. Un mums ir virtuālā mašīna nokonfigurēta. Kā sākt virtuālā mašīna? Virtuālā mašīna var pavisam vienkārši sākt, nospiežot podziņu start. Jūs redzēsiet šādu te logu. Lūk, instalācijas procesi sācies. Tātad instalācijas procesā jūs redzat, ka mums ir iespēja izvēlēties valodas. Varam atstāt pēc noklusējuma angļu valodu. Spiežam install. Nav obligāti ievadīt licences atslēgu, jo mēs visus darbus veiksim testēšanas režīmā, un mums 30 dienu izmēģinājuma versija būs vairāk kā pietiekama, lai izmēģinātu katru no praktiskiem darbiem. Tātad spiežam izvēli, man nav licences atslēgu. Izvēlamies versiju, vēlams professional versiju, jo home versijā nav dažas sistēmas konfigurācijas nepieciešamās komponentes, kuras mums būtu nepieciešamas praktiskajos darbos. Piekrītam licences nosacījumiem un spiežam custom install Windows only. Un šeit jūs redzat divus izveidotus virtuālos diskus, kurus es piešķiru virtuālajai mašīnai. Izvēlamies vienu no diskiem. Šobrīd apstiprinām kapacitāti, mēs varam mainīt arī šo kapacitāti, bet šobrīd mēs to nedrīsim. Apstiprinām, ja, un spiežam next. Šādi izstās,
kad Windows pabeidz instalāciju, spiežam restart now. A little sign in here, a touch of Wi-Fi there, and we'll have your PC ready for all you plan to do. Use your voice or the keyboard along the way, and if you'd like me to stay quiet, just select the little microphone icon towards the bottom of your screen. If you need an assistive screen reader, press... Tad jūs dzirdējat, kur tam. Ja jūs negribat viņu klausīties, tad nospiediet uz mikrofonu ikonu un turpināt darbību bez viņas palīdzības. Tātad reģionu un valsti izvēlēties, kādu jūs gribat, šobrīd tam nav būtiski nozīme. Tastatūras izvietojums kā jums ērtāk. Jūs varat izlaist šīs visas konfigurācijas iespējas. Tad personīgai lietošanai spiežam offline account iespēju. Tātad lietotājs mums pēc description sadaļas bija Jan un parole ASD. Jūsu gadījumā, protams, tas būtu citādāk. Pārbaudam vai pareizi? Jā, ir pareizi. Ir apstiprinām paroli. Būs drošības jautājumi, lai ir konfigurācija pa lielam beigusies. Vai jūs vēlaties, lai Cortana turpina jūs apkalpot, kaitināt? Es ne. Šajā sadaļā, šī tā sadaļa, kas Windows 10 daudziem lietotājiem kaitina, kad viņus izspiego Windows 10, lūk, pierādījums tam, ka to visu var atslēgt. Nu, lūk, šādi izskatās uzstādīt virtuālā mašīna. Vai ar to ir viss beidzies? Noteikti nē. Tātad pirmais, ko vienmēr vajag izdarīt, ka tikko izveidot virtuālā mašīna, ieteiktu izveidot snapshot. Jūs redzat, jums ir vairākas lietas, ko izdarīt, bet pirms veidojam snapshot ir vēl viens ieteikums no manas puses, ko izdarīt. Pirmais, izņemt disku laukā, lai jums katreiz neprasītu palaist instalāciju, jo jums jau operētāja sistēma ir instalēta, un ieinstalēt papildus pakotnes virtuālajā mašīnā. Izdarīsim to tagad. Kādēļ nepieciešams ieinstalēt papildus pakotnes? Papildus pakotnes dod iespēju izmantot pilnu ekrāna režīmu. Papildus pakotnes nodrošinās labāku animāciju un skaņu virtuālajai mašīnai. Kā redzat, virtuālā mašīna ir uzstādīta. Plus tam, kad jūs esat izveidojuši papildus pakotnes, nospiežot labo Ctrl+F un šobrīd vajadzētu būt iespējai pārēc pilnu ekrāna režīmu. Daram to tagad, un jūs redzat, es šobrīd pilnvērtīgi darbojos virtuālajā mašīnā kā uz savu datoru, un principā, ja kāds no jums baidās, kad netiek atpēc pie savu fiziskā datoru, vēlreiz to pašu logu kombināciju nospiežam Ctrl+F un pārēc atpēc logu režīmā. Un, protams, kad šāda konfigurācija veikt, tad mēs izveidojam pirmo snapshot. Snapshot nosaukumu jūs varat izveidot, kādu jūs vēlaties. Tikko uzinstalēt. Uzinstalēts Windows. Tas būtu labāks nosaukums. Un aprakstā jūs varat atkal rakstīt lietas, ko jūs vēlaties darīt. Atcerieties vienu lietu.
Katrs snapshots aizņems tikpat daudz vietas, cik pati virtuālā mašīna. Un runājot par kapacitāti, pirms es izveidoju snapshot, gribu tomēr parādīt to, kad virtuālās mašīnas kapacitāte ir tik tiešām dinamikli saistīta. Šeit atrodas manu šī datoru, fiziskā host datora atrodas virtuālās mašīna. Te arī man viņi ir izveidot un paskatāmies viņas kapacitāti. Jūs redziet, kapacitāte ir 10 GB, lai gan es abus cietos diskus pievienoju, kura kapacitāte ir 50 GB. Tātad vēlreiz uzsveru to, ka virtuālā mašīna uzinstalēta aizņems tik daudz, cik daudz jūs aizpildīsiet cietā diska vietu, ja jūs izmantosiet dynamically allocated. Bet ja jūs izvēlētos fixed size abiem cietiem diskiem, jums šeit šī kapacitāte būtu 100 GB uzreiz. Tā, atceramies to, ka virtuālo mašīnu var izslēgt vairākos veidos. Pirmais, tas, kā mēs slēdzam savu datoru laukā. Un otrais, aizvarot logu ciet. Kāda ir atšķirība starp šiem abiem veidiem? Aizvarot logu, jūs varat saglabāt konkrēto stadiju virtuālajai mašīnai, un viņa atvērsies tieši no tās stadijas, kur jūs beidzat darbu. Bet, ja jūs piespiedīsiet power off the machine, tad attiecīgi virtuālā mašīna izslēgsies līdzīgā veidā, ka jūs izslēgtu datoru, vienkārši norājot viņam elektrību. Tad viss process, kur jūs veicat, var tikt pazaudēts. Tādēļ, ja jūs gribat būt droši, lai informācija, kur jūs veicat savā datorā, būtu saglabāta, izslēdzam pareizi virtuālo mašīnu. Labi, kad Windows virtuālā mašīna veiksmīgi izveidot, veidosim nākamo. Tātad, uzspiežam tools sadaļu augšpusē, spiežam atkal new, atkal vārds, uzvārds, un attiecīgi var izvēlēties operētājas sistēmas nosaukumu. Šajā gadījumā mums būs Linux Mint. Var rakstīt Mint pataisno, un jūs redzat, attiecīgi operētājas sistēma tips nomainās un arī versija uz mums nepieciešamo. Spiežam Next. Atkal ievērojam brīvpiekļuvas apiņas daudzumu. Ja mēs gribam vienlaicīgi darbināt divas virtuālās mašīnas, tad mums jāņem vērā, cik abas virtuālās mašīnas kopsumā patērīs brīvpiekļuvas apiņu. Tādēļ arī es Linuxam un Windowsam izmantoju ne vairāk kā 4 GB RAM, jo kopsumā tas ir abas virtuālās mašīnas darbinot, tie būs 8 GB RAM. Atkal šeit mēs neko nemainam. Spiežam Create. Atkal šeit atstājam uz standartu file tipu uz VDI. Dynamically allocated. Cietā diska kapacitāte ir pietiekami 20 GB. Un virtuālās mašīnas profils ir izveidots. Atgādinam to, ka mums ir jāaizpilda description sadaļa. Paroli. Neaizmirstam, kad arī root lietotājs nepieciešams. Paroli. Tad attiecīgi pārbaudam, vai šeit visi pareizi. Šeit video akcelerācija maksimāli. Cietā diska kapacitāte. Tieši tāpat kā iepriekšējā reizi pievienojam papildus vēl vienu cieto disku. Manā gadījumā tie būs vēl viena papildus 20 GB. Skaņai neko nemainam. Tīkla adapteris, bridge adapter. Seriāliem portiem neko neliekam klāt. USB portiem neko neliekam klāt. Un shared folderiem šobrīd arī neko neliekam klāt. Instalācijas disku pievienojam klāt. Jūs redzat, es jau esmu savu laiku izmantojis Linux Mint instalāciju, bet ja šeit nav šajā sarakstā Linux Mint instalācija, jūs varat izvēlēties attiecīgi viņu pievienot klāt. Tad, kad tas ir izdarīts, palaižam virtuālo mašīnu. Linux instalācija izskatās šādi.
Pirmā kļūda visiem iesācējiem ir tas, kad ieraugot jau darba virsmu Linux vidē, domā, ka Linux operētāja sistēma ir jau ieinstalēta. Linux operētāja sistēma nav ieinstalēta, viņa ir testēšanas režīmā. Ir vēl otrs termins, livecd formāts, un viņa faktiski tiek darbināta par operētāju sistēmu. Jā, jūs varat izmantot lielā mērā daudzas funkcionalitātes šajā operētāju sistēmā, bet ko jūs nevarēsiet izdarīt, tas jūs nevarēsiet saglabāt lietotājus, jūs nevarēsiet saglabāt daudzas lietas, kas ir nepieciešams administrēšanai atbilstoši uz Linux, ja viņi nebūs uzinstalēti uz konkrētās virtuālās mašīnas. Daram to tagad. Atkal atstājam valodu, kuru vēlamies. Manā gadījumā tā ir angļu valoda. Tastatūra tieši tas pats. Šajā gadījumā mēs neinstalējam neko papildus klāt, tikai pašu operētāju sistēmu. Arī cietā diska sadaļa šobrīd mēs nemainīsim, bet ja jūs vēlētos mainīt cietā diska sadaļu, spiest something else. Es šobrīd atstāju neko nemainību, instalēju pa taisno virsmu. Šeit var izvēlēties, jūs redzat, ir divas cietā diska daļas, es izvēlos vienu no viņiem un instalēju virsmu. Jā, apstiprinam, izvēlamies reģionu, jūs redzat, jau Linux operētāja sistēma redz, no kur reģionu mēs esam. Ievedam lietotāju vārdu. Un turpinam instalāciju. Nu, lūk, ir parādies paziņojums, vai turpināt testēt neinstalētu versiju, vai restartēt un pārēt jau uz instalētu Linux versiju. Mēs izvēlamies restartēt. Linux viens no labākajiem momentiem ir tajā, kad ir iespēja izņemt disku pēc instalācijas, nospiežot pulga enteru. Un kā jūs redzat paziņojumu par to, ka nepieciešams palaist instalāciju vairāk nav. Un, lūk, mūsu izveidotais lietotājs, paroli, ievadam iekšā, un te lūk ir mūsu izveidotā operētāja sistēma. Tieši tāpat kā Windows operētāja sistēmai, arī Linux distributīvam iesaku ieinstalēt papildus pakotnes virtuālās mašīnas darbības uzlabošanai. Tātad pakotne ir instalēta, mēs varam izņemt kaut kādu disku. Mēs varam restartēt mašīnu. Ja mēs restartēsim savu šeienu izslēdzot, tad atcerieties, konfigurācija var tikt sabojāta vai dati var tikt pazaudēt. Tādēļ daram to, kā mēs darītu ar savu fizisku datoru. Ja mēs pārslēdzamies uz pilnekrāna režīmu, jūs redzat, Linux distributīvs darbojas tieši tāpat kā Windows 10 šobrīd, un ir sajūta, ka mēs darbojamies jau reāli savā datorā. Nu, lūk, tātad vēl viena lieta, ko es atgādinu, tad, kad ir tikko uzinstalēta operētāja sistēma, neaizmirstam izveidot snapshot. Nosaukumu varam izvēlēties un tad attiecīgi saglabāt viņu. Un tad, kad esam veikuši savu darbu, izslēdzam virtuālo mašīnu. Un pēdējais, ko es iesaku visiem izdarīt, ir savus profilus sagrupēt. Un attiecīgi savu grupu nosaukt savu vārdu uzvārdā. Un, ja ir iespēja, pievienot grupas nosaukumus. Nu, lūk, šādi izskatās pilnībā nokomplektēta virtuālā mašīna divām operētāju sistēmu grupām. Ceru, ka tas šis video bija pietiekami informatīvs, ja gadījumā kas esmu atvērts jūsu jautājumiem.